Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levičs šodien nominējis esošo premjeru Krišānu Kariņu veidot arī nākamo valdību. Pēc tikšanās ar Kariņu Levičs sacīja, ka ir iepazinies ar topošo valdības deklarāciju un guvis pilnīgi skaidru pārliecību, ka topošā koalīcija ir pietiekami stabila. Levičs uzskata, ka jaunajai koalīcijai ir pietiekami daudz kopīgu uzstādījumu, kas var būt par pamatu nākamās valdības darbībai turpmākajos 4 gados. Vienlaikus prezidents uzsvēra, ka šis ir tikai sākums ministru kabineta izveidošanai. Ka šis kabinets būs sastādīts un dabūjis uzticības balsojumu Saeimā, būs vēl arī precīzāks valdības rīcības plāns, kur šī deklarācija tiks jau pārvērsta tad konkrētajā rīcībā. Tā kā es domāju, ka šis darbs, kas nav bijis viegls kopš Saeimas vēlēšanām, ir panācis to, ka ir saliedējusies jauna koalīcija, un šī koalīcija ir darbaspējīga un arī ar labu gribu. Galvenais ir tas, ka mēs sākam sasēsties visi tādā, varētu teikt, laivā, un esam visi vienā virzienā pagriezušies, un mēs tagad sākam vilkt airs, un neiet visu vēl pilnīgi vienā ritmā, bet ar katru, kā saka, vēzienu, tuvāk un tuvāk tam. Es turpināšu šo kopīgo darbu virzīt. Es esmu pārliecināts, ka mēs varēsim vienoties par labu darba programmu, kas saucās valdības deklarāciju. Esošais valdības vadītājs arī norādīja, koalīcijas partijas dažu nedēļu laikā varētu pabeigt darbu pie valdības darāmo darbu deklarācijas. Pēc tam Saeimā notiks balsojums par jaunā ministru kabineta sastāvu apstiprināšanu.